Making food is like playing a music. If you know the notes, there's a do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Yes? But like in a potatoes or in olives or in fish or in meat, there is a million of notes. Kāpēc ar savām idejām jādalās? Kāpēc kā? Tikai tiekot vaļā no idejas, to ir tik pie jaunas idejas. Nu, tas tāpat ar receptēm, zini, ir tāds aizspriedums, nu, ka pavāri katram ir baigi noslēpumi. Nu, tikai tad, kad tu tos noslēpumus izstāsti kādam citam, tad nu, var dabūt iekšā nu, nākošos noslēpumus, nu, kurus pats to arī ģenerē vai kā cits to dara zog. Nu, kā ar kuram tie noslēpumi nāk. Tā ir runa, ir tās lielais spēks. Nu, kā piemēram, aizbraucot uz Berlīni, nu, Džeks ir iegūglējis nu, pavārs te, nu, viņš ir nosties to runu. Viņam ir pilnīgs priekšstats. Lai atbrauc kaut kādu franču žurnālistu, es franču valodā ļoti slikti runāju, un viņi, jā, bet tu taču zini, tu taču dari tā pat var. Jā. Nu, vai, piemēram, vakardien bija lietuviešu žurnālists, kaut kāds biesas žurnāls stilīgais, nu, kur visu šalītais staigā. Un tur pa kulinārijam un staigāja veselu dienu līdzi lietuviešu žurnālisti, kas bija sagatavojusies, man liekas, viņi bija visu uzzinājis par mani. Un viņi visu laiku atsaucās uz to TEDx runu. Tā kā, principā, viņai ir ļoti liela ietekme, nevis tikai reģionāli. Nu, kad reģionāli visi kaut ko runā, kaut kas mainā, portāli, tas un tas. Bet tieši ar ārpasauli, ar ārlo tvītu. Tāpēc labāk runāt ir angliski kaut vai sūdīgā agudalodā kā man. Tiekamies TEDx Rīga. Tiekamies TEDx Rīga. Yes.